Labrīt! Labrīt, esiet sveicināti 6:30, nu jau 3 minūtes rīta panorāma, Linda un Sigurds šorīt studijā. Jā, ar pavisam nelielu kavēšanās, tepat mēs esam šorīt sākam kā ierasts. Un kā ierasts mēs sveiksim arī vārddienu gaviniekus, Valijas Ināras, Inas un arī Ināras. Un lai skaisti svētku noskaņojums. Par tematiem, par ko mēs šorīt runāsim. Latvija Ukrainai ir sniegusi militāro palīdzību vairāk nekā 200 miljonu eiro vērtībā, bet kā mēs rūpējamies un stiprinām savas valsts drošību, par šo arī citiem tematiem šorīt sarunā ar aizsardzības ministru Artu Pabri. Tikmēr krīze pārtikas apgādē ir neizbēgama, ja netiks pieņemts lēmums par ārkārtas stāvokli pārtikas nozarē, tā pauž Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padome. Tās ģenerāldirektors Guntis Vilnīts pulksten 7:00 būs pie mums uz interviju. Bet rīt panorāmas izskaņā būs arī kāds muzikāls priekšnesums, par to parūpēsies mūziķi Edgars un Kristīna Cīruļi, kas nākamnedēļ klausītājs aicina uz jaunā albuma prezentācijas koncertu. Arī citas aktualitātes, bet šobrīd mums kolēģi pievienojas. Labrīt! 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 Palūkojoties ārā pa logu, tā vien gribas jautāt, vai būs šodien tie plus 20? Vakar jau bija. Bet ne šodien, Sigurd ir šodien. Jā, bet es domāju, nebūs, domāju. Vakar bija, šodien nebūs, jā, bet jā. To lietu vajag, jo putekļu diezgan daudz, un arī dabai, un gan kokiem, puķiem vajag mitrumu, lai tās skaisti audzes ir. Ir ļoti savs, ir ļoti. Raimond, par laikas sākumiem šobrīd, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās. Šobrīd Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā savilkušies lietus mākoņi un arī nedaudz līst. Valdošais mērens dienvidrietumu vējš, kas Kurzemes rietumu piekrastē šobrīd pastiprinājies brāzmās līdz 12 metriem sekundē. Un pat laban gaisa temperatūras vārstās no plus 8 līdz plus 13 grādiem. Vēl dienas pirmajā pusē debesis saglabāsies lielākoties apmākušās, ir gaidāmi nokrišņi, kas dienas gaitā virzīsies no rietumiem uz valsts austrumiem, bet pēcpusdienā un vakarpusē jau vairāk debesis skaidrosies un arī nokrišņu zonu Latvija būs pametusi. Dienā pastiprināsies rietumu puses vējš brāzmās līdz 12-17 metriem sekundē un dienas laikā gaisa temperatūra šodien tiek prognozēta no plus 11 līdz plus 16. Varbūt ko vējas sportā sapūtuši? Nu, noteikti Kurzemē bija pamatīga brāzma, jo Ventspilniekiem izdevās panākt līdzsvaru finālsērijā. Un nedaudz varbūt pārsteidzoši uzvarot Vefa, ņemot vērā kā sezonas veikposmā Vefa pārliecinoši arī spēlēja. Un tagad ir līdzsvars, vai atjaunosies kopumā intrigi, to jau redzēsim sestdien, kad būs jau nākamā spēle. Ko Raimonds pēc brīža būs atpakaļ ar plašāku izklāstu, mums šobrīd ziņu laiks.